Šodien mēs pabeidzam UEFA-B goalkeeper kursu, un tas ir pirmais šāda veida kurs Latvijas futbola federācijas vēsturē. Atļauju organizēt šādu kursu mēs saņēmām 2019. Gadā, un mēs bijām viena no 5 valstīm Eiropā, kurām bija atļauts organizēt šāda veida kursus. Un šie studenti jau tuvākajā laikā varēs uzsākt mācības UEFA-A goalkeeper kursos. Priekš manis noderīgākais bija sarunas, domu apmaiņas ar kolēģiem. Pie mums brauca lektori no UEFA, FIFA. Mēs paši piedalāmies tur praktiskajos darbos, teorētiskajos darbos. Līmenis, man liekas, tiešām ļoti augsts ir un nav nemaz tik viegli. Don't be afraid to discuss. Don't be afraid to tell your opinion. Don't be afraid to fail. And, you know, don't be afraid to try new things. Because, you know, the football is changing, methodology is changing all the time. So you need to be open to try new things. And if you try, you can get better every time. So I think this was the most important for me. Priekš sevis šajā kursā esmu ieguvis šo detalizēto spēļu situācijas izpratni, kā veidot šos treniņus, jā, struktūras, izejot no spēļu situācijām. We had some coaches in Lithuania who were studying here, like in A course before. And it was like very, very good feedback about it. They said that they have very good lecture, very good mentors. Bieži vien vārtsargu treneri saskaras ar to, ka viņiem dažreiz trūkst idejas vai arī viņi ielikst kaut kādā rutīnā. Bet šeit tu vari paskatīties uz saviem kolēģiem, uz viņu pielietotām metodēm, kā tas strādā. Mums bija iespēja iepazīties ar darbu organizāciju klubos tieši mūsu kolēģiem un attiecīgi paņem to labāko. Liels paldies organizatoriem, federācijai, kad mums ir šāda iespēja, ka mēs arī mūsu mazajā Latvijā varam tādu kvalitātes kursus veikt un attīstamies.